šodien pamainīju mazliet trenižera zāli. Atnāca pa vasaru mazliet uz lielāku. Te pat pie Budmales Malagētas. Šeit ir tāda zona. Šeit ir lielo svaru zona. Nu tā, īstenībā viss ir pietiekoši. Viss ir pa smuku. Paboksēties varu mazliet galēt. Tāpēc mums vairāk ir trenižieri. Tā, nu smuku, smuku. Nu ar manu mazo, salīdzinoši mazo, teiksim, trenižera zāli. Vecpilsētā šeit ir tā, nu, platāk, jā. Lai arī Latvijā vasarā visiem labs un jauks fitness. Čau! Sandis Kjurs! Tieši tiem, kam pateiks sports.